Līgudienas rīta pusē jau tradicionāli Hercoga Jākaba laukumā bija zāļu tirdziņš, kurā ik viens varēja iegādāt visu nepieciešamo kārtīgai līgošanai. Tirgotāji pārdeviņu novadiņu saveduši gan ēdamlietas, gan dažādas mantas, kas itin labi noderētu jāņu un līgu sumināšanai. Vienā rokā pušķis, kaklā arī kaut kāds dekors un jāņu vainaks arī. Laikam ir tā sagatavots tā kārtīgi līgošanai. Tā kārtīgi jāsagatavojās, jā, ja jāņu pazīstam, tad jau nevar savādāk. Kam tad tiks sozo labu vainaks? Jānim, kārtīgam Jānim. Kārtīgam Jānim? Jā. Kas tad vēl ir vajadzīgs pilnai laimēji zāļu vakarā? Obligāti Jāņu sieras un alus. Vai ceriet šeit pat tirdziņā iegādāties, jeb tomēr būs jābrauc uz veikalu? Jāņu sieras ir iegādāts un alus arī ir mājās jau. Kāds tad ir noskaņojums? Vai ir tā svētku sajūta jau noķēra? Ir svētku sajūta, jā, tā mūzika daudz ko dod un arī... Un arī tas viss sagatavotais mājās, kas bija labu laiku jau iepriekš gatavots. Tā kā ir, jā. Viens solis jau Jāņu virzienā ir. Spēc. Divi soļi. Veseli divi soļi. Jā. Ko tad vēl vajag, lai pilnai laimē šai vakarā? Jāņu sieru ir, alus ir, vēl tikai papard ziedu. Nu, tas jau pašiem laikam jā. Jā, paši, es ceru, ka atradīsim. Kamēr ļaudz sev meklē visu nepieciešamo kārtīgai līgošanai un pašdarbinieki rūpējas, lai svētku noskaņojums rastos citin visiem, zāļu sievas vēl nenogurstoši strādā. Jāņa zāļu pušķi un ozola labu vainagi šogad ir topā. Principā, jā, liela interese. Mēs vakar tirgojām pie Laimdotas, pie pasāžas, mums izpirka visu. Principā... Ko jūs varat, tas varētu nozīmēt? Nu, es domāju, ka tiem, kuriem ir naudiņa, tie labāk nopirks nekā aizies. Otkārt, tagad jau visas pļavas ir privatizētas un pļavās nevar ieiet. Tas ir otkārt. Nu, kas varētu vēl būt, es nezinu. Nu. Kā ar senajām tradīciju, seno tradīciju atzimšanu? Nu, kā jums pateikt, man liekas, ka tos pušķis tomēr pērk gados vecāki cilvēki, jauniešiem kaut kā ne īpaši. Jā, jaunie tā. Vienīgais, kas ir gan jauniešiem, gan veciem, tie ir Jāņu vainagi, tie ir topā, tie iet vienmēr. Un vairāk tie meitu vainagi vai tie kārtīgi? Vairāk vīriešu vainagi ar smilgām, teiksim, tur visādām. Meitiņu vainadziņu, nu, iet arī, bet mūsu viņu nav, mums tikai vīriešu vainagi.